Pateicoties Cesvaines kultūras veicināšanas biedrībai, kā spilgta liecība par vēsturisko pārmaiņu ietekmi uz radošajām personībām, izdota teātra zinātnieces Līvijas akurātres piemiņas grāmata. Caur dzejas uzvedumu, dziesmām un mūzikas skaņām tā nu pat svinīgi atklāt atjaunotajā Cesvaines pilī. Mēs vienmēr esam vilkuši uz Cesvaini, visus, kas ar Cesvaini saistīti. Un Ievas nu jau sanāk vectēvs un vecmāmiņa dzīvoja Cesvainē pie Cesvainas stacijas un mazā Līvija kādreiz brauca te ciemos. Un kādā senā intervijā Ieva bija pieminējusi, ka viņai ir saistība ar Cesvaini. Un tā veidojot 4. Cesvainas grāmatu, 2018. Gadā es viņu uzmeklēju. Bet toreiz mums tā sadarbība neizdevās, toties vēlāk caur Augusta Saulieša dzejas grāmatu mēs atkal satikāmies. Tā sarunās pieminot ar Ievas akurātres mantojumā saņemto mammas manuskriptu, radusies doma par grāmatas izdošanu, kurā līdz ar draugu un laika biedru atmiņām skatāmas 130 fotogrāfijas. Es jūtos pilnīgi apdāvināta. Līvija akurāte, ar kuru rakstījis daudz grāmatas par teātru vēsturi, par citiem māksliniekiem, beidzot ir atklājusi savu sirdi, savu jūtīgo, romantisko sirdi. Un tas ir reizē tāds kautrības akts, bet arī tāds drosmes akts, ka viņi parādīja savu poetisko domu. Un tur ir daudz laikmet liecinieku, kultūras darbinieku liecības par to, kāda mamma īsti bija. Un grāmata ir ļoti, ļoti skaista. Un es gribēju, lai tā grāmata ir kā tāds tas mazliet tāds impresionistisks, tāds bēziens, kā ar vēdekli, tā ar vēju, tā kā uzplūst tādu skaistu stāstu par pagātni. Mēs skatām viņas dzīvi visā garumā fotogrāfijās, tā kā tādos impresionistiskos pieskārienos. Tā vēlējās sieva un šī ideja pat tiešām, manuprāt, labi attaisnojusies. Jo cilvēkiem, kurus neinteresē foto, paraksti un informācija, viņi tiešām var Līvijas dzīvi noskatīties kā filmā. Ja šāds izdevums nebūtu tapis, draugi, kolēģi, nezinu, vai būtu uzrakstījuši tās atmiņu esejas, tas man šķiet būtiski, jo Līvijas paaudze aiziet un ir svarīgi izraut vēl kaut ko no tā un saglabāt nākotnē. Man māmiņa būtu ārkārtīgi laimīga. Nu, es zinu, ka kaut kādā veidā viņa arī sajūta šo dāvanu, ka tā ir realizējusies. Un tieši mammas dzimšanas dienā es esmu pilna ar tādām nu, sirsnības emocijām un arī ļoti tādām pasakainām un romantiskām emocijām, jo mana mammas mamma ir no Cesvainas un viņa man bērnībā stāstīja par Cesvainas skaistu un par Cesvainas pīli un teiksmām un iekrāsoja to kā tādu ilgu sapņu pasaku vietu. Liels paldies, man gribas paldies pateikt. Grāmatas izveides procesā lielu atbalstu sniedzis Latvijas kultūras akadēmijas Eduarda Smiļģa teātra muzejs. Tā izdota, pateicoties Valsts kultūra kapitāla fonda, Latviešu fonda Amerikā, Madonas noda pašvaldības un citu arī privātu ziedotāju finansiālam atbalstam. Līvija akurātere regulāri brauca uz visādām teātras mazajām pašdarbības teātru ansambļu tautas teātru skatēm. Un mēs ļoti regulāri satikāmies Madonas kultūras namā. Viņa bija ļoti erudīta, ļoti zinoša un viņa pret jebkuru cilvēku izturējās ar cieņu. Nevis nosist un pateikt, ka tas ir slikti, bet pateikt visu, kas ir labs. Un tad mazliet kaut ko, bet var būt, kā to var izdarīt vēl labāk. Man liekas, tas ir ļoti svarīgi, un to mēs bieži vien neprotam. Māma bija ārkārtīgi kaismīga Latvijas teātra mīlētāja. Visiņš mūžs tika ziedots tieši, lai Latvijas teātris attīstītos caur visiem gadiem, kādi mums te bija. Viņa uzskatīja, ka teātris ir paralēlā realitāte. Zināmā mērā viņai ir arī taisnība, jo tiešām tas, ko mēs sajūtam un eksponējam sevī. Un mēs to izveidojam un koncentrējam mākslas darbā, kas ir teātris. Tad mēs izdzīvojam vēl kaut kādas savas vēlmes, kaismes un absolūti nepieciešamo pasaules tādu redzējumu.
un tas piepildās teātrī. Tā kā Līvijai akurātrei tuvi bijuši visi mākslas veidi, grāmatas svētki vienlaikus bija arī kā plenērs, mākslinieciska Cesvaines pils un pasākuma dalībnieku studija, kurā caur dzejas izrādi Līvijas akurātris pasauli atklāja Cesvaines amatieru teātra dalībnieki. Ik rīts ar vakaru gainās, kas daļas man tādēļ, ko gudrie teica, viņu vārdi kā ūdeņi mainās. Sandra Zariņelvis Cāzars, Red TV.